Šajā video pamācībā jūs uzzināsiet par veselību un vidi saistībā ar IKT. Ilgstošam darbam pie datora svarīgi ievērot pareizu darba režīmu un parūpēties par ergonomisku darba vietas iekārtojumu. Tas palīdzēs izvairīties no noguruma, saglabās pareizu stāju. Ergonomika pēta darba vides un apstākļu ietekmi uz darba produktivitāti un cilvēku veselību. Apsvērumi darba vietas iekārtošanai. Galdam jābūt tādam, lai uz tā ērti varētu izvietot izmantojamās datorsistēmas ierīces, jābūt pietiekamai vietai darbam ar peli. Apgaismojums jāizvēlas tāds, lai ekrānā nebūtu atspīdumu. Nav pieņemama datora lietošana tumsā. Kā papildus apgaismojumu var lietot galda lampu. Logiem jābūt aprīkotiem ar žalūzijām vai aizskriem. It īpaši tas svarīgi logiem, kuros krīt tieši saules gaisma. Ieteicamais acu līmenis ir aptuveni 8 cm virs ekrāna augšējās malas. Ieteicamais attālums līdz monitoram ir aptuveni 70 cm. Elkoņiem jāveido taisns vai plats leņķis. Darba laikā nepieciešami regulāri pārtraukumi aptuveni ik pēc stundas. Pārtraukuma laikā liederīgi izstaipīties, pastaigāt, vērst savu skatienu uz lietām, kas redzamas pa darba telpas logu, lai mainītu slodzi acīm. Ieteicams veikt speciālus vingrojumus acīm. Visvienkāršākais no tiem ir acu plakstiņu mirkšķināšana. Datorsistēmu ierīču un iekārtu ražošanā izmantotas vidēji kaitīgas vielas – plastmasas, metālu sakausējumi. Bez tam tās darbībā patērē energoresursus. Veco datortehniku un nomainītās daļas jānodot otrreizējai pārstrādei, tās nedrīkst vienkārši izmest. Printeru kasetnes daudziem modeļiem iespējams uzpildīt atkārtoti. Ar to nodarbojas specializētas firmas ražotāji autorizētie pārstāvji. Papīru ieteicams nodot atkārtotai pārstrādei. Ja dokumenti satur konfidenciālu informāciju, tos var iznīcināt, speciālā veidā sagriežot ar dokumentu smalcināšanas iekārtu. Datoru operētāju sistēmās parasti ir paredzētas funkcijas to automātiskai izslēgšanai pēc noteikta dīkstāves laika. Tādas pašas funkcijas ir arī citām datorsistēmas sastāvdaļām, piemēram, printeriem. Šajā video pamācībā jūs uzzinājāt par veselību un vidi saistībā ar IKT.